Re, viss ēters ir te! Un vēl jau vēstījām, ka Latvijas vedošais kokrūpniecības uzņēmums Gaujas koks Ukrainas atbalstam ziedojis 1 000 000 eiro. Uzņēmumā uzsver, ka kaimiņos notiekošais nevienu neatstāja vienaldzīgu, un Ukraina pašlaik ir mūsu visu frontes līnija. Un turpināja Kīnca. Karoga mastā Ukrainas karogs ziedot LV kontā 1 000 000 eiro Ukrainas atbalstam. Aiz uzņēmuma Gaujas koks sienām vangažos šajās dienās virmo emocijas. Daudziem Ukrainā ir tuvi un mīļi cilvēki, citi paši ir no turienes. Tā ideja radies mūsu uzņēmuma īpašniekam Vitalijam Čmihovam. Mēs kā kolektīvs, mēs ļoti vienoti, mēs ļoti jūtam līdz, sekojam situāciju, redzam, kas notiek Ukraina, kas ir tuvu mūsu visai tautai valsts. Arī daudziem ir draugi, radi, arī tajā skaita man tur ir daudz. Radu, es pati esmu ukrainietē, un mēs visi jūtam un sapratam, ka ja jau Latvijas cilvēki, parasti Latvijas cilvēki iedzīvotāji varēja atbalstīt, varēja ziedot, mēs kā uzņēmums uzskatījām par savu pienākumu piedalīties tajā. Uzņēmuma izpildu direktorei Harkovā dzīvo gan brālis, gan māsa. Katru pusstundu viņi gaida ziņu, vai mīļie vēl ir dzīvi. Smagi sazinājamies pa WhatsAppu pagaidām, ļoti bieži nevar sazināties pa telefonu, bet WhatsApp strādā un katru pusstundu atsūtam viens otram paziņojumu ka, no tās puses, ka viņi dzīvi. Vienalga būs vajadzīgi līdzekļi, lai remontētu ceļus, lai remontētu slimnīcas, mājas, jo iedzīvotāji ļoti cieši, viņi sēž pagrabos jau daudzas diennaktis, nevar iziet, sakar ar to, piemēram, Harkovu bombardi, tur, kur mana ģimene dzīvo. Tas ir patiešām ļoti, ļoti sapīgi un prasa līdzekļus. Tas nav Ukrainas karš, tas ir mūsu visu karš, uzskata šeit strādājošie. Mums visiem ir jāapzinās, ka Ukraina ir kā mūsu aizsarga barjera, kuri, diemžēl, iznesīs vissmagāk visu šo te cīņu, ja, lai mēs varētu, cerams, ļoti ceru, turpināt dzīvot mierīgi. Gaujas koks aicina arī citus Latvijas uzņēmumus visos iespējamos veidos atbalstīt Ukrainu. Aiki Incivans Milos, Latvijas televīzija.